sākums tādai eksperimentēšanai bija 14 gadi, bet tā bāze jau bija, viņa jau bija daudz agrāk. Un ar to es domāju, ka nu, ir jau tā ģenētiskā bāze, ja? Un tad arī tā vidas ietekme uz manis kā personības veidošanos un arī, teiksim, tā drošība, ja, cik lielā mērā viņa bija, lai izaugtu vesels cilvēks. Ja. Nu, tas jau tur, kā teikt, tā augsne jau bija labvēlīga. Un tad pievienojās pēc 14 gados tā lietošana, un tad jau viss notika. Bija nedroši, nekad nevarēja zināt, kas būs, kā būs. Ja, un bija arī diezgan liela trūcība. Audzināja mani tēvs ļoti stingri. Man gribas teikt vardarbīgi. Jā. Nu un tā, un tad jau tais jau kaut kādos 13 gados es jau tā kā pieteicu protestam visam. Un tā doma man bija tāda, ka es pierādīšu saviem vecākiem, ka var laimīgi dzīvot. Dikti man tas nesanāca līdz tiem 28 gadiem, kad es nokļuvu Minnesotas programmā. Par tēvu es droši varu apgalvot, ka viņš bija alkoholiķis. Nu, mamma arī šad tad lietoja kopā ar tēvu. Jā, lielākoties kopā ar tēvu, bet bija jau arī, kad darbā viņa maizes ar to strādāja. Tur savreiz arī tur iedzēra, bet tēvs jā, tur man jau bija izstrādājusies tāda, nezinu, vai tā ir intuīcija, bet tāda jušana. Es jau varēju noteikt to laiku, kad viņš būs reibumā, kad viņš būs piedzēries. Mums pat mājās bija tāds ieradums, ka mēs tā kā minējām, vai tas šodien būs skaidrā vai piedzēries, jā. Un es spratu diezgan precīzi noteikt, jā, jo bija jau kaut kā izstrādājies tas cikls, jā, cik tad nedzer, un tad ir atkal dzeršana. Jā. Un tad, kad viņš Jelgavā strādāja, es dzīvoju Elijā, mēs dzīvojam Elijā, un tad, kad viņš brauca ar vilcienu mājās, viņam tikko vajadzēja izkāpt ārā no vilciena, ka es jau redzēju, vai būs dzērs vai skaidrā. Ne tikai es tiku ietekmēta fiziski ar siksnu. Tajā laikā tāds instruments bija ļoti populārs. Man gribas teikt, nu, ne man vienai, ja, bet ja es runāju par sevi, tad tas bija diezgan baismīgi. Un jā, bija tā, ka bija zilumi palika uz mies. Un viens tāds gadījums man ļoti tā iespiedies atmiņā. Es aizlaidos uz diskotēku, jo man bieži vien nelaida, es aiznuku. Un tad, protams, ka man atrada pēc divām dienām, atveda mājās. Un tad ļāva man pagulēt. Un tad nāca nu, noskaidrot lietas apstākļus, un es biju, toreiz man bija tie 14, varbūt jau 15 gadu, neatmenos īsti. Es biju apakšveļā, un tā es arī tur viņa priekšā apakšveļā stāvēju, un viņš man cita. Tas man kaut kā tā ļoti pazemojoši. Pazemojoši, tāpēc, ka es biju pilnīgi bezspēcīga un pilnīgi neapbruņota, jā, viņa priekšā stāvēja. Un arī tas, kad sāpēja tīri fiziski. Tāda ģimenes dzīve turpinājās. Es tajā laikā bija 8 klases jāpabeidz. Es pēc 8. klases aizbraucu uz Rīgu mācīties. Jā, savā veidā tā bija arī bēgšana no tiem apstākļiem. 15, bišķi pāri 15, es aizbraucu uz Rīgu mācīties. Tā, jā, nu, tad tur es arī varu teikt, ka tas posms beidzās, un tad sākās tā man patstāvīgā dzīve. Nu, tā pierādīšana, ka būs savādāk. Nu jā, un tad skolas nepabeidz,
Laikam tas, kas man ļoti pietrūk, to es gribēju pēc iespējas ātrāk īstenot, tas ir ģimene. Tāda laimīga, tādas saticīgas attiecības un tā, bet es jau nepratu to darīt. 17 gados man piedzima vecākais dēls, aprecējos. Nu jā, nu nevedās, bija konflikti un es domāju, ka es arī pietiekami valdonīga biju un to valdonīgumu paudu pret savu vīru. Un bieži konflikti un tad arī tur tā dzeršana sāk nākt aizvien biežāk iekšā. Viena glāze vīna nav par mani, jau no sākta gala. Es atceros to pirmo reizi, kad mēs braucām ar klasi, tā bija 7. Man liekas klasi, kad mēs braucām uz Rīgas teātri. Tāda ekskursija, un tad nezinu, kā tie puiši pamanījās nopirkt alkoholu. Jo tajos laikos laikam bija labvēļi, kuri nopirka. Es ierindojos to klases biedru skaitā, kuriem tas vilināja. Mēs tajā autobusā tur izdzērām, un atbraucot atpakaļ pie skolas, kad visus izlaida ārā, lielā daļa aizgāja mājās, bet tas bija starp tiem, kuriem vajadzēja vēl. Ja? Kur nevarēja aiziet no šī pasākuma, kad ir vēl kaut kāds turpinājums. Ja? Gribās turpinājumu. Un es domāju, ka jau sākotnē man bija tas, kad es nevaru pateikt, nē. Man vajag līdz galam. Tā. Un savā laikā es ar to lepojos. Ja? Es lepojos, kad lūk, es varu izturēt līdz galam. Skaidrs, ka tas nav uzreiz tā, ka tie ir plosti divas nedēļas. Nē, sākumā tās ir nedēļas nogals. Ja? Tad pieķer pirmdienu klāt, tad vēl. Laika gaitā tas aizgāja līdz divu nedēļu plostam. Kurā brīdī tas klikšs notika, kad vajadzēja to otro dienu. Ja? Tik precīzi nevarēšu pateikt, bet es sajūtu to, kad šitas strādā kļūst vieglāk tajā otrajā dienā, ja, jo tajā pirmajā dienā nevar izdzert vienu glāzi vīnu. Tad jau tur vēl bija visādi eksperimenti, dzert tikai stipros, nejaukt, tad dzert tikai vāju, visādi es tur manevrēju, ja, mēģināju atrast, cik tad vajag izdzert, lai otrā dienā nav slikti. Bet es jau tā nevarēju izdarīt. Tikko man bija deva iekšā, tā manu darbību noteica alkohols. Aktīva dzeršana man sākās tad, kad, cik puikam bija kādi divi gadi varēja būt. Jā, tā apmēram. Tur arī tiem, kas nāca, piemēram, ciemos pie mums, vai mēs gājām pie kāda, tiem arī tur bija bērni. Un tad jau bērni tur vienā vietā, un mēs atkal otrā. Diemžēl, tā tie bērni tur tika vazāti no vienas vietas uz otru. Tad jau viss tas alkoholisms bija tik tādā posmā, kad es jau atstāju arī puiku vienu. Es jau atstāju viņu vienu mājās, tad es atkal viņu vilku līdz. Tajā laikā jau es biju izšķīrusies, jā, un puika bieži palikās pie vīra mātes. Es domāju, bāriņties tajā laikā būtu bijuši tik aktīvs kā tagad, es domāju, ka man vecāku tiesības būtu nost, vai labākā gadījumā pārtrauktas. Viss jau notiek tad, kad tam ir jānotiek, un par to mēs esam sākuši runāt pirms gada. Tagad ir tāda aktīvāka saruna par to, jo
tas posms viņu ir ļoti ietekmējis to, kā viņš jūtās šodien, kā viņam dzīvē lietas notiek, jā, un, nu, nu jā, ir pienācis brīdis par to runāt. Man ir prieks, ka mēs varam sākt sarunāties ar tēlu, jo bija kaut kāds tāds tīri, tāds posms, nu, varbūt tīri formāls tāds, jā, es mamma, viņš dēls, nu, tā, jā, bet tāda emocionāla tuvība sāk atjaunoties tikai tagad. Jā, tā, nu, tas ir. Vecākiem ļoti, ļoti gribu iedrošināt un, kā teikt, tā dzešana ļoti ietekmē ne tikai pašu to cilvēku, kurš lieto, bet ļoti lielas sekas un smagas atstāju uz bērniem. Jums pašai likās, ka jūs atdzērāju? Nā. Likās man pēdējo gadu, ka kaut kas nav īsti riktīgi, jo tajā gadā es zaudēju 6 darba vietas. Un es sāku nojaust, ka nav labi, jo es spēju nostrādāt līdz 1. Algai. Jā. Un viss. Bet vēl aizvien kaut ko es mēģināju saņemties. Ar tādu domu un viss, es sāku jaunu skaistu dzīvi, ja. Sakārto māju kārtējo reizi un pārlīmēju tapetes. Ja. Tagad es sākšu jaunu dzīvi. Un viss un ir atkal. Ja. Un beigās jau nu, tas pavērsien punkts man... Nu, jāsaka, manai māsai paldies, vecākai māsai, kura laikam bija sapratus vairāk nekā es, kas ar mani notiek, un tad viņa mani izķeksēja no viena plosta ārā, un jā, aizved pie sevis uz Rīgu un teica, ka, nu, ka man ir nepieciešama palīdzība. Viņa mani izstāstīja, bet, nu, No tā izstāstītā es tur maz ko sapratu. Bija atradusi Minnesotas programmu, un tad viņa mani atveda parādīt, tad, kad es varēju jau paiet, ja, jo tās paģirs bija nežēlīgas. Jā, alkohols jau ir depresants, viņš jau nomāca visu. Un tad, kad sāk iet ārā, tad tikai sāku vispār kaut ko just. Es teikšu tā, es garšu sāku just, toreiz Covid nebija, bet es garšu sāku just pēc 2 nedēļām, pēc tā plosta. Jo nu, tur jau es lāgā vairs neko neēdu tajā plosta laikā, un tad tur bija tā, kad cigarete, alkohols jau man bija viss pilnīgi nejūtīgi. Un tā saprašana arī nu, bija gana švaka, es atceros. Minnesotas programma vēl bija tur skārka liela tajā vecajā ēkā, un nu, viņa nav jau diez ko liela. Un man pagāja arī, kad es 3 nedēļas līdz es sapratu, pa kurām kāpnēm man ir jākāp augšā, kad, lai es aizietu uz savu istabu. Ja? Tā kā, nu, smadzenes bija, nu, tā, vienkāršotā valodā runājot izšķīduši. Tā bravūra, kas man bija pirmās dienās, viņa man ātri vien un tur izplēnēja, ja? Pēc pirmajiem darbiem. Kas bija jāpaveic, un nu, tāda sevis analizēšana. Jā. Un jā, un tad es, nu, es ieraudzīju, sastapos ar to realitāti, es gribēju 2 reizes smukt no programmas. Un jāteica, paldies Dievam, man nebija kur mukt, jo es sapratu, ja es aizlaidīšos, tad ar māsām man arī cauri, jo tur jau viss bija nokaitēta līdz baltkvēlei. Jo tā jau nebija vienīgā reize, kad es tiku ķeksēt ārā no plostiem. Un jā, un kaut kur parādījās kaut kāds veselais saprāts, ka tad ir caura mani. Laikam tā vēlme dzīvot bija stiprāka. Un ir aizvien stiprāka. Jā, kad...
Nu tā, jā, tās 28 dienas tāda sevis analizēšana arī cēloņiem, no kurienes tas viss ir radies. Un ka tas nav noticis vienā dienā, redzēt, kas ir. Lai dzīvotu skaidrā, tas nav tā. Es tagad pabeidzu Minnesotas programmu, vai es pabeidzu šādu terapiju, vai tādu, vai kaut kādu programmu, un viss. Nē, tas tā nenotiek. Tas notiek visa mūža garumā. Skaidrā dzīvot, tas nozīmē nemitīgu tādu attīstīšanos, nobriešanu. Jo, kāpēc es saku nobriešanu? Jo, nu, atkarīgs cilvēks, tā ir skaitā alkoholiķis, viņš ir tāds emocionāli nenobriedis. Nevelti saka, tā kā vīrs kā ozols, jā, piemēram, un tā kā tāds lupata. Jā. Nu, lūk, un tur ir tas infantīlisms, jo augot tajā nedrošajā vidē, nu, nevar jau nobriest. Tur jau ir viens funktieris, kā izdzīvot. Jā, un tad jau cilvēks nevar nobriest. Un viss tā ietekme uz personības veidošanos, atstāja tāda nenobriedušu cilvēka tādas pēdas. Un tad es tagad jau 24 gadus nobriestu. Un eju uz savu atveseļošanās ceļu. Un tāda vēlme tur atgriezties noteikti man nav. Ja? Un man ir vēlme uzlabot. Aizvien uzlabot to dzīves kvalitāti. Ja? Jo, nu, man kā atkarīgam cilvēkam, kā alkoholiķei, nu, ir tādas grūtības, ko sauc par pašregulāciju, tādā gudrā valodā sakot, bet spēju tikt galā, piemēram. Ja? Spēju veidot tuvas attiecības veselīgas, spēju rūpēties par sevi, ja? Spēju organizēt savu dzīvi. Man tas viss ir ļoti, citam tas nāk bez piepūles, varbūt tādam veselīgā vidē augušam cilvēkam, jā. Bet atkarīgam cilvēkam, tā skaitā man tur ir, nu, tā kā tādas zināmas grūtības, nu, tad es mācos to darīt. Rūpēties par sevi, neieslīgt, piemēram, darbaholismā, kas ir viens no klupšanas akmeņiem, tā skaitā maniem arī, jā. Jo man ir tā tendence tā kā aizstrādāties, bet es zinu, ka tas ir bīstam priekš manis. Lūk, un tas, pie kā es tā tagad esmu, pie kādas atziņas nonākus, ka ļoti svarīgi man ir dzīvot tādu daudzveidīgu dzīvi. Visās dzīves jomās tā kā rast šo piepildījumu. Tas tā kā, jā, atpūsties dažādi, jā, strādāt tur radoši, nu tā, lai man ir interesanti. Ir lietas, kas nav interesanti, jā. No rīta man sēžu un dzeru savu glāzi ūdens, jā. Tā jau ir rutīna, ir kaut kādi paradumi, ko es daru regulāri, konstanti, bet, teiksim, nu, pārējo man tā kā tā vairāk radošuma gribas. Tā viena glāze, tā pirmā glāze, viņa palaiž to mehānismu. Ja? Un man, nu, man nav vajadzība. Man nav vajadzība. Man ir tie grūtie brīži, bet es zinu, ka tas pāriet. Man pagājušais gads bija ļoti grūts. Mans pēc Danilāns var teikt, ko vien viņš negrib. Ja? Es zinu savu pieredzi. Es zinu. Un te ir tas ģenētiskais, jā, tā ģenētiskā bāze, arī dzen tas, ka tā atkarība jau ir izveidojusies, jā, ka tie receptori smadzenēs jau, nu, pieprasa savu devu, tikko tu sāc uz viņiem tur pilināt, jā. Nu, tādā tēlainā valodā runājot. Tas nav iespējams vienkārši. Es esmu atsākusi lietot arī dzen ar prozīt konfektēm, ja?
Viņas ļoti garšoja. Es pieļauju, ka arī tagad garšotu. Ja. Bet tikko tas alkohols nokļūst manā organismā, tad nu, lietu kārtību nosaka viņš. Viss punkts. To ir apliecinājis man pieredze. Un tā tas notiek, ja mēs skolēnus vienu klasē aizvedam uz cirku, sabarojam ar saldējumu, jā, nu citi saslims, citi nē, jā. Nu, tā kā tā, tas ir ļoti individuāli, un arī pat, ja tas gēns, tur tas atkarību nesošais gēns, tā kā varētu būt, tad tas arī nav pateikt, ka noteikti cilvēks nodzersies, jā. Varbūt viņš nekad nepacels uz nevienu glāzi, jā, to mēs nezinām. Jā, tā kā. Bet tur arī ir ļoti smalka tā lieta. Tur, teiksim, kā alkohols tiek šķelts cilvēkam organismā, jā. Kā viņš uzsūcās, neuzsūcās. Kas ir ar smadzenēm, ar atalgojumu sistēmu no paaudzes paaudzē, jā. Nu, pēc visas priežot manam tēvam, laikam bija depresija arī dzen, jā, tā tad jau šī predispozīcija man tiek nodota arī ģenētiski, jā, kad jau viņš savu dzīvi beidza pakaroties, jā, un tieši brīdī, kad viņš pārstāja lietot, jo viņam nebija minusets programma, kas pateica, kā tālāk, jā, un pats saviem spēkiem, nu, neko nemainot savā uztverē, priekšstatos par sevi, par pasauli, par attiecībām. Jā. Nu, es domāju, ka tā dzīve ir mokoša. Viņam bija slikti, viņš fiziski vairs nevarēja iedzert, un viņu ļoti mocīja bezmiegs. Un jā, un laikam man tagad, ja es kaut kā slikti guļu vai neguļu, man uzreiz ir sarkanā lampiņa, un jā, man ļoti baili ir, kad nevar izgulēties. Nu, lūk, un viņam bija bezmiegs, viņš varēja ilgstoši negulēt, un, protams, ka tas... Nu, tu šeit es centos ar to, ka es pēc plostiem, tur pie friziera, tur, nu, fiksiņām sevi uzspodrināt, māju uzspodrināt, bet tas, man šķiet, ka vīriešiem arī ir ļoti raksturīgi, jā. Un tad, kad es uz ielas redzu kādu dikti noglancētu vīrieti, man jau ir aizdomas, jā. Bet, protams, ka tas nav visos gadījumos, un arī tas pāriet, jo pienāk posms, ka to vairs vienkārši nevar izdarīt, jā. Ka tās prasības, tad jau ir personības degradācija, prasības krītās. Jā. Ja kādreiz bija svarīgi gulēt baltos palagos, pēc tam var pelēkos, tad vispār var bez, jā, valaga. Tad jau, nu, labākā gadījumā gultā, bet var, nu, nekas jau nebūs, saka, uz matricīšu pagulēs, nu, tādā veidā, jā. Es šodien tik viennozīmīgi un kategoriski vairs neteiktu, kā tikai un vienīgi, ka tu pats un tā, un tas jau nebija mans apzināts lēmums. Man vienkārši vairs nebija, kur sprukt, jā, un, kā saka, krieviskā žita hočica, jā. Un jā, tā kā... Es domāju, ka to lielā mērā nosaka cilvēka vērtību sistēma, kas ir viņa vērtība, ja? Cik tālu tas viņam vispār ir aizgājis, kāda ir tā bāze, ja? Nu, kāds ir sākums tam visam, kāda tā augsne, cik viņš tur cietis no visa un no personības kā tādas. Es tik viennozīmīgi vairs neteiktu, iepazīstot vairāk šo te jomu, visu tur par atkarību un ap to, tad es vairs tik viennozīmīgi neteiktu. Tāds atkarība profilakses speciālis tāda profesija vispār jau nu, neapmāca. Ja? Irijā dzīvojot vienu lietu, ko es izdarīšu, pabeidzīšu par vidusskolu. Pabeidzu vidusskolu Rīgas tālmācības vidusskolā, eksāmenus braucu likt uz Latviju. Tad es iestājos koledžā, arī Latvijā, arī tālmācībā.
Un tad nu, tas bija tāds atspēriens, lai es paņemtu klāt kaut kādus kursus. Ja tur kurs psiholoģijā, kurs tur kā strādāt ar jauniešiem ar izaicinošu uzvedību. Neteikšu, ka tagad dibinot šīs te attiecības pašā sākumā, nu tad tagad es visu protu savādāk darīt, nebūt nē. Jā. Nevienreiz vien nāk skāpt uz vieniem un tiem pašiem grābekļiem, jā, jo tie uzvedības modeļi viņi jau ir iekšā. Un ļoti jābūt apzinātam, lai tā kā, nu, pēc iespējas ātrāk apjēgt tas savu darbību, jā, un kādas ir sekas no tā, jā. Nu tā kā, nu, es aizvien mācos, bet man ir prieks, ka mēs ar vīru ejam cauri visām grūtībām kopā. Mums ir bijis visādi, bet es varu pateikt, ka tās attiecības krūst aizvien tādas veselīgākas, nobriedušākas, nu, tā kā pieaugušiem cilvēkiem. Novelku cepuri priekšā Īrijas valdības priekšā, kas varēja tur būt un dzīvot un audzināt savus bērnus. Bet jā, nu, es savu tur biju izdarījusi. Un tad es sāku meklēt, nu, kur tad es varētu strādāt. Jo vienkārši tāpat, nu, kaut kur braukt vienkārši. Un tad sāku domāt, es tā kā, laikam, te ir tā atveseļošanās. Es tomēr bišķi iezīmēju plānu, ja, kā būt lietām. Kādreiz ļoti iespējams es tā arī būtu izdarījis, sakrāmējis koferu un atbraukus. Ja, un tad tikai sāku domāt. Bet tad jā, tad es sāku meklēt tās darba iespējas un nu, tā tas viss sakrita. Kā Latvijā uz to laiku taisīto vēra vaļā to bērnu sociālās rehabilitācijas programmu jauniešiem ar atkarību riskiem. Un tad es arī jau zināju, braucot šurp, kur es strādāšu. Man ir 4 dēli. Jā, man ir 4 dēli un arī auģa meita. Nu, tā pieredze ar bērniem man ir. Un tas, ka es pati esmu, teiksim, to savu pusauģu vecumu tā kā izpratusi un tā, un tas man ļoti atvieglo to ikdienu. Un es domāju, ka arī tas, ka es esmu daudz terapijas veikusi pat ar sevi, ka man ir, nu, tādā ziņā tā kā es labi jūtos. Protams, ir bijuši bailes, piemēram, ka kāds atrakojās, jā. Un kā ar to situāciju tikt galā. Atkarība profilaks patiesībā ir tas, kam jānotiek, ir līdz vispār lietošanai. Ja? Tad, kad jau ir sākt, jā, nu, tad, kad ir sākts lietot, kad ir tai eksperimentēšanas fāzē, ja? Un varbūt jau bišķiņ tālāk, kur jau ir tāda epizodiska lietošana jau tāda, tur ir tā atkarība profilakse tā kā tādā ziņā, ka nu tad tagad apstāsimies. Jā, apstājies un padomā. Jā. Tātad risks ir šeit un šeit. Es tā kā veicu tādu risku izvērtēšanu, jā, dažādos līmeņos. Un tad ir nu, tā kā rekomendācijas, ko tad ar to visu var darīt. Jā. Bērns pats to nevar izdarīt. Jā. Ja vidē nekas nemainīsies, ja. Nu, diemžēl tad izķepuroties pašam bērnam no tā jaunietim pusaudzim ir ļoti maz iespēju, jo viņam ir vajadzīgs ļoti liels atbalsts. Jā, teica tā, ka tādi redzamie iemesli, ko es novēroju, vai nu tā ir pāraprūpe, tad, kad vecāks uzspiež savu, visu savu, un to bērnu nospiež, iespiež zemē, ja? Un tas ir iemesls, un tad kaut kad labākā gadījumā viņš sāk protestēt par to, ja? Nu, sliktākā gadījumā sākās suicidāls domas, ja? un lietošana, ja? Tā kā. Vai nu tāda novārtā atstāšana atkal, jā.
tādi liekās pilnīgi pretpoli, bet rezultāts ir viens. Skatoties, kurā rajonā, kurā pilsētā, kāda ir pieejamība, kurai vielai, ja, līdzekļi, ja, vai ir iespēja šos līdzekļus kaut kādā veidā dabūt, ja, jo, nu, teiksim, tāda marihuāna viņa jau gana dārgi maksā, ne visi tā uzreiz var dabūt to naudu priekš tā, ja. Tad, nu, diemžēl vēl aizvien ir līme aktuāla. Jā, tā kā, ja tā neiedziļinoties detaļās, iespējams, ka tas alkohols tā kā mazinās, bet viņš tur pat ir. Viņš tur pat, varbūt viņš nav primārais, jā, bet, nu, diemžēl bieži vien jaunieši ņem pretī visu, kas nāk. Ja, bez kaut, nu, pilnīgi bezbailīgi, pat, nu, pat dezinfekcijas līdzeklis. Ja. Aerosols, viss atsvaidzinātājs. Tā tendence, kad viņi sāk pamēģināt, diemžēl, ir tāda, ka tie ir kaut kādi vidēji 10 gadi. Ja, no 10 gadu vecuma, kad jau pamēģina. Nu, un bieži vien jau 13 gados jau ir tāda, diemžēl, problemātiska lietošana. Jau, kur nonāk jau policijas redzeslokā, jau, nu, jā. Tā kā tādi 15-16 gadi jau, nu, tur jau varētu sākt domāt jau par tādu nostiprinājušās atkarību. Dažos gadījumos, jā. Ne visur, ne vienmēr, bet ir, jā. Tādos 17 gados jau ir, nu, ir gadījumi, kad jau personības degradācija. Tur, kur visbiežāk tā pāraprūpe, arī dzen vēl ļoti augstas prasības, pret bērnu tiek izvirzītas, un plus vēl šī finansiāli labi situēti, nu, situētas ģimenes, jā. Nu, tur ir cita veida narkotikas, tur līme nav, jā, tur ir marihuāna un visādas citādas lietas. Bet arī pateikt tikai to, ka tas ir tikai tā, tad to arī nevarētu. Tā kā viss ir ļoti mainīgi. Un jā, ir ļoti... It kā tie apstākļi ir dažādi, bet rezultāts ir viens. Teiksim, tādās ģimenēs, kur ir šī pāraprūpe, augstās prasības, jā. Nu, tur bieži vien ir emocionāls vēsums. Ja? It kā tā pāraprūpe ir, bet emocionāli tur tukšums ir. Ja? Tā kā jā. Nu, ļoti dažādi. No valsts puses, es gribētu teikt, no institūciju puses, teiksim, sadarboties visiem. Iespējams, ka kaut kur likumos ir kaut kas jāmaina, jā, jo, nu, cik es tā skatos, tad parasti pieņemts ir sodīt, jā, sodam bērnu, sodam vecāku, sodam to, ar sodīšanu šita nebūs palīdzēts. Es neko nesaku, es negribu teikt, tagad, ja tu brauc dzērumā, jā, tad tev ir, nu, nekas tev vispār nedraud. Protams, atbildība ir jāuzņemās un ir, kad ir jāmaksā sots un iespējams, kad ir jāiet cietumā, jā, bet vai tā problēma tiek atrisināta ar to? Kā tad viņš tur tikai sēžot cietumā, viņš tagad tikai, tas alkoholisms pazudīs viņam? Nu, nepazudīs jau, jā. Nu, lūk, no valsts puses, jā, veicināt šo te starpinstitucionālo sadarbību, veidot savā starpā attiecības.
Jā. Un sadarboties, jā, tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Tas, kas tieši pusaudžiem būtu vajadzīgs, jauniešiem, īpaši tiem, kuriem nav ģimenes, kuri ir izņemti no ģimenēm vai nu, tādu rehabilitācijas centru, man gribētos teikt, ar izmitināšanu. Tādu tiešām, nu, varam paņemt piemēru no Norvēģiem, jā, tā kā varbūt dar arī aizbraukt uz ārzemēm, paskatīties, kā tas citur strādā, jā, tā. Tā kā, nu, jā, nu, par finansēm tur ir man ļoti tādas dalītas domas, jo es saprotu, ka dzīvē notiek tā, ka tas, kas nāk man par brīvu, nu, es īsti tam neredzu tā kā vērtību. Diemžēl Latvijā ir ļoti izteikti, nu, jā, pieaugušie paši ar savu roku nopērk un tās pašas cigaretes, alkoholu, jā. Tā kā tā, diemžēl, ir. Un te ir tas, nu, te ir jautājums par līdzatkarību. Labu darbu izdarīšu. Bet kas notiek ar to bērnu tālāk? Ja viņš piedzerās un, nezinu, izdara noziegumu. Mēs jau esam savā starpā ļoti saistīti, jā. Tā kā, jā, es būtu ļoti barga šinī te ziņā. Vismaz no tās puses neveicināt, neradīt šo labvēlīgo lietošanai vidi. Jā. Jo grūtāk tas būs pieejams jaunietim, jo nu, mazāks iespējas būs. Bet tagad jau tas ir ļoti pieejams viskākās. Tam, kam interesēs tā lieta, nu, viņš arī būs aiz stūra. Tā kā, nu, diemžēl ir vecāki, kuri nodzirta savus bērnus. Dzer kopā. Nu, kā tas iet kopā? Tad jau tas ir pudeles brāvs, ja jau ar savu bērnu sēž pie viena galda un dzer. Kultūra varētu pieskaitīt pie vides, jā, ka mums jau tradīcijas nosaka šo te. Bet atkal, nu, kurš tad ir pateicis, ka nedrīkst tradīcijas mainīt? Tas ir viens, un, nu, atkal, nu, nekad jau nebūs viena pareizā atbilde. Varbūt, nu, kādā ģimenē tas ir vispār, nu, tam nepievērš vispār uzmanību, un tas nav nekas, jā, bet citā atkal, nu, tā... Tā, tas mežezers, jā, nu viņš jau no 3 gadu vecuma iemācam skandināt, jā. Nu tā, un tad, kad 15 gados bērns piedzerās, tad kā tā? Nu nav jau vainīgs tikai tas mežezers atkal, protams, jā, bet skatīties visus tos faktors, kas veicina. Un, bet atkal, nu... Alkohols bija, ir un būs. Jā. Un kādu izvēli izdaru es. Jā. Tā. Nevajag jau arī tagad, nu, druģaini vairīties no visa, tur lietot. Nu, viņš ir, jā, viņš ir. Un izdarīt tās savas izvēles, vai man to vajag. Un ja vajag, tad priekškām, ko man tas dot. Bet varbūt es varu atteikties. Es biju nesen te kāzās, kur es biju pārsteigta. Tātad atbraucam no tās svinīgās ceremonijas un te viesinamā un stādīju stikla trauki, tāds skaisti ar augļiem, tādi un nu, šķidrumā. Un es tagad saprotu, viens ir ar alkoholu, otrs ir bez. Nu, tagad es to vienu paostu, aha, šī tad ir alkohols, tātad šis būs bez. Nu kā, taču visiem vajag padzerties atbraucot. Es tagad no tā otra pasmeļ ielēju savu glāzē un liek pie mutes, un tur ir alkohols. Spļauj vārā. Tā kā modrībai jābūt, jo cik ļoti tas ir iesakņojies, ka tas ir normāli. Ja? Tātad
lietas kļūst bīstamas tad, kad mēs to normalizējam. Tad, kad dzeršana ir lietošana, ir norma, tad jāsāk ir nu, baidīties, bet uzmanīties. Jā.